Šodien veiksim hydrofacial procedūru nobriedušajai ādai ar paplašinātām porām un pigmentāciju. Pirms veiksim procedūru jau attīrījām sejas ādu ar attīrošām putām. Veiksim kompleksu ādas kopšanas procedūru, kas ietver sevī 3 pamat tādus etapus. Attīrīšanu, dziļu attīrīšanu, mitrināšanu. Sāksim pirmo etapu ar ādas attīrīšanu, kuru veiksim ar individuāliem uzgalīšiem, speciāli piemērotiem vienreizējiem. Vienlaicīgi ādiņa tiks gan mitrināta, gan attīrīta. Seruma sastāvā ir glikosamīns, pienskābe, āļu ekstrakts. Serums papildus mitrinādu. Un mēs šobrīd ar vaku palīdzību atbrīvojam ādiņu no atmišajām epidermas šūniņām. Tagad mēs veiksim skābi pīlingu, kur sastāvā ir glikoskābe ar salicilskābi, kas mums palīdzēs sagatavot ādiņu dziļai tīrīšanai, atvērst poriņas. Turpināsim procedūru. Veiksim otru etapu ādas dziļā tīrīšana, ekstrakcija, attīrīsim dziļi poras. Seruma sastāvā tātad būs medus, tasmānijas pipars, melnās sīvas ekstrakts, kas dziļi attīra poras. Ļoti populāri visā pasaulē šobrīd ir tāda skaitās kā tāda Holivudas zvaigžņu procedūra. Tāpēc, ka šajā procedūrā mēs varam risināt vairākas problēmas vienlaicīgi, piemēram, ādas stāvokļa problēmas, kā vienlaicīgi mitrināt ādu, attīrīt, samazināt krunciņus, izlīdzināt ādas tonīti, samazināt pigmentāciju. Šo procedūru mēs varam tātad piemērot praktiski visiem vīriešiem, sievietēm, bez vecuma ierobežojumā, jebkurā gada laikā, arī vasarā. Procedūru var veikt kā vienreizēju, var veikt kā ikmēneša kopšanas, attīrīšanu vienreiz mēnesī, vai kursu veidā ir, piemēram, taukainas, problemātiskas ādas, tad taisam intensīvāku kursu 2 reizes mēnesī. Kā papildus kopšanu mēs varam pielietot mikrodermabrāziju un individuālos serumus un gaismas terapiju. Šajā individuālajā busterī serumā ir galvenā sastāvdaļa C vitamīns, kas mums izlīdzinās ādas tonīti un gaišinās pigmentācijas plankumiņus. Noslēdzošais etaps mums būs mitrināšana. Piesātināsim ādiņu ar hialuronskābes serumu, kuras sastāvā ir hialuronskābe, zaļā tēja un peptīdi.